jaunībā bija jokārtīgi daudz. Pašlaik arī klāt, jo vēl ir vietot ar tēmiju. Dāvienas. Un paldies, ka jūs esat tādi, kur ir atceļojusi un sasniegusi beidzot arī mūsu mazpilsētu Talsus. Un tā ir izceļojusi jau gandrīz pāri visai Latvijai. Un šoreiz mēs šo izstādi, kuras nosaukums ir Baltija un vācieši, mēs sāksim ar mūzikas skaņām. Izstāde sāksies bez vārdiem, bet pirms tam, ko mēs tur dzirdēsim, mums pastāstīs Talsu mūzikas skolas skolotāji Ināra Plendišķa. Klausās mēs lūdzu viņā. Esiet sveicināti. Mums tiešām ir tas gods ievadīt mūzikas skaņu šo svarīgo pasākumu, un es saprotu, ka šeit pārsvarā būs saikne ar vācu vēsturiskām kaitām, vai kā to saprast, vai vācu tēmu, bet mūsu mūzika nebūs tīri vāciska, bet tā būs, teiksim, internacionāla. Mēs nespēlēsim daudz, mēs spēlēsim 3 skaņdarbības. Pirmā būs Mizete. Mizete tā ir cēlusies kā mūzikas stils pagājušā gadsimta 20. 30. gados. Un var teikt, ka internacionāla to var attiecināt uz jebkuru tautu, kaut kā viņa ir cēlusies Francijā, bet tā attīstība jau mūzikā ir kuri izpildītāji, kuru komponisti darbojas ar to, to viņu arī var vairāk ieskaitīt pie tās tautas, teiksim, mūzikas. Bet izcelsme viņa ir Francija. Tātad pirmais skaņdarbs ir Mizete. Tā arī saucas, nevis Mizetes stils, bet Mizete tieši saucas un uzrakstīs, kur Mizete ir latviešu komponists Jurijs Peškovs. Mūsu izpildītāji tādi maziņi, akordeonu 2. klase, un tas nekas, kad mēs tādi maziņi prakse pierāda, ka no tiem mazajiem izaug tie lielie mūziķi, mūzikas mīļi, izpildītāji, kas lūk šādos pasākumos jau spēja uzpriecēt jau 2. klasītes. Tātad 2. gadu viņi mācās akordeonu. Klausīsimies. Ansamblis ir precīzāk duets, un tagad Miks Vilnis viens pats solo spēlēs Dzeguzes valsi. Es paņemšu viņš iet. Viņš iet?
droši vien. Paldies klausītājiem, ļoti uzmanīgajiem un pacietīgajiem. Man īstumā tad ir jāpastāsta, kā šī izstāde nokļuva līdz Talsiem. Jā, droši. Mūsu priekšā ir tāds Šermans kungs. Par to, ka viņš ir nokļuvis Talsos, man tomēr vispirms ir jāpateicas mūsu vācu valodas skolotājai un visu vācu valodas skolotāju kopā turētājai Ilgai Meņģei. Viņa arī ir mūsu vidū, jo viņa bija tā, kuri ieteica, ka ir šāda ļoti laba izstāde Latvijā, un varbūt, ka mēs varētu, pirms mēs sākam svinēt Amendas 8. mūzikas svētkus Talsos, tā kā vācu baltu ieskaņās, mēs varētu, kā skaistu prelūdiju, izvēlēties šo te izstādi. Tā es iepazinos, es jūsu stādu priekšā, pie mums ir atbraucis Johans, pēc tam Jānis, un tagad atkal Johans Tanosa kungs, un viņš ir Rīgas Vācu baltu apvienības priekšsēdētājs. Un es domāju, ka nav neviena cilvēka Latvijā, kurš varētu mums dziļāk un pamatīgāk izstāstīt gan par šīs izstādes tapšanu, gan par visu, kas mums ir kopīgs ar vāciešiem, un vai tie patiešām ir vācieši, kurus mēs dēvējam, ka tie, kas ienāca 1200. gadā mūsu teritorijā. Es tad jums es mēģināšu ļoti lakoniski tikt galā ar šo milzīgo klāstu, kas mūsu priekšā ir, jo tā ir Latvijas vēsture kopš tiem laikiem, kad vispār Latvija kā tāda, jeb vidzeme, kā tāda parādījās, Baltija kā jēdziens, un tas ir, pat ir padeļņas, drīz jau būs 1000 gadi, nepilni 1000 gadi, kad parādījās pirmās pazīmes, ka šeit dzīvo baltieši, un līdz ar to tas visu pateikt 2 vārdos nav iespējams. Bet es gribu vispirms tradicionāli tās kļūdas, kuras ir ieviesušās Latvijā. Un ir sevišķi vēl Krievu laikā, kad šeit ir runa par vāciešiem, kur vācieši šeit ienāca. Tie ir maigi izsakoties neli, jo vācieši 1200. gadā vispār nebija. Vācija izveidojas ap 1700. gadu. Un tie pēc būtības bija ordeņa, bruņneši, krustneši tie bija.
Un tie bija no dažādām Eiropas grāfistiem. Tur bija vesela rinda dažādu cilšu pārstāvi, kuri savā starpā sarunājās vācu valodā kopējā. Tur bija ģermāņi, franki un tā tālāk, es negribu visu uzskaitīt un tā tālāk. Vēl raibāk nekā mums šeit Latvijā, kur ir kurši, vidzemnieki, sēļi, latgari, var saskaitīt 5-6 apmēram etnosus. Vācijā viņi bija krietni vairāk. Un tie, kas šeit atnāca, tie bija krustneši. Un tie nebija Vācijas pakļauti, jo Vācija nebija. Tie bija Romas impērijas pēdējās norieta un katoļu tā virsvadības Romas katolicismu centra vasāri. Un līdz ar to tas vēlākā laikā, kas izveidojās, viņi saplūda vispirms ar prūšiem, prūši ģermanizējās, prūši ieklīda tādā pašā, ko saka, ordeņa kalpībā, viņi kā tautiņi pazuda, viņa kultūra pazuda, kas attiecās uz Latviju. Latvijai palēnējās tas, ka viņi bija nost no Eiropas. Un viss Eiropas gaļas mašīna, kas bija no 1200, 300, 400, 500 gada, visa šī asiņainā Eiropas vēsture gāja seceni, un šeit tie cilvēciņi dzīvoja kā tādā neskartā nomalē, kur mēs Latvijas vēsturē mācāmies par Peipus ezeru kaujām un tā tālāk Zviedru. Tās bija atsevišķas liela kara gaitas. Bet Eiropā notiek savstarpēja nepārtraukta karošana starp pirkstiem un tā tālāk, laupīšanas, nogalināšanas un tā tālāk. Tas bija drūms laiks, viduslaiku beigas bija ārkārtīgi asiņains un drūms. Un līdz ar to Latvijā paglābās vietējās ciltis, bija savā nodabā, un augšējais valdošais slānis bija saradojis gan ar poļušu jahtu, gan ar krievu galmu, gan ar zviedriem. Tie latvieši, tie vietējo cilšu, pareizāk sakot, kas gāja kā šķēpneši un tā tālāk kopā ar bruņiniekiem, kur sēdēja uz zirgiem, un visi tie kājnieki bija vietējās ciltis. Un ja nu kādam laimējās izdzīvot un kā saka, izdzīvot dzīvam un piedalīties izdevīgi tādā karā, tad viņš pakāpās augstāk un viņš ieniera tādā vācu valodīgajā augšējā slāņa vidē. Tā kā runāt par kaut kādiem vāciešiem ir absurdi. Tāpat kā absurdi ir runāt par to, kad austrieši ir vācieši, jeb bavārieši ir vācieši, jeb šveicieši ir vācieši. Nu nav taču tā. Un šeit bija vācu baltieši. Viņi jau speciāli saka, ka viņi ir baltieši, ka viņi nav vācieši. Viņi ir tikai vāciski runājošie baltieši. Un tā ir augšējā šķira. Un tā ir valdošie augšējā šķira, un tas ir viss. Bet tas bija ārkārtīgi izdevīgi, ir sevišķi Padomju Savienības laikā. To visu nodeva tie vācieši, tie fašisti, un tā tālāk, visi slikti un tā tālāk un tā tālāk. Tad jāskatās vēl otrs, ko es gribēju pieminēt, kad Eiropā dzimis cilvēki bija vēl nožēlojamākā situācijā nekā Baltijā. Gluži vienkārši tāpēc, ka visu laiku savstarpējie kari, tas gāja viņiem pāri un viņus skāra tieši. Un līdz ar to šeit šī nošķirtība un arī tas, kad tie muižnieki, viņiem jau bija vajadzīga tā 10. tiesa savākt no tiem zemniekiem. Viņiem nebija informācija. Viņi tāpat kā lopam jādod ir ēst, lops jāsūt ganībā, un tie zemnieki, viņiem ļāva izdzīvot, un viņš fantastiski izdzīvoja, un tādā laikā apmēram 10. tiesu atdeva, un vēl gāja klaušās.
Un līdz ar to šis rajons bija labdabīgs, nevis tāpēc, ka tie vācbaltieši bija labāki. Vienkārši viņi nebija tik tālu iesaistīti visās savstarpējos laupītāju karos, un tā ir šīs zemes sūtība, un tāpēc ar šeit tik ārkārtīgi pielīp šīs zemes tiem cilvēkiem, kas šeit ir dzīvojuši, tā ir viņa dzimtene, un nekas labāks nespīt. Un lai man ar 7 zilgiem uz Vāciju galvas nebraukt. Un 39. gadā, varētu teikt, pusi no tiem, kur aizbrauc, viņi aizbrauc ar asarām acīs. Lūk, tātad man nav jūs jārunā par tiem vācbaltiešiem, bet vācieši un balti ir tāpēc tās nosaukums, jo nauda deva Vācijas valdību. Tad, ko tad viņi dos naudu par kaut kādiem vācbaltiešiem? Tad ir izstādi nosauc vācieši un balti, un tad ir viss kārtībā. Tad nauda plūda, un tad ir integrācija, un tad ir viss ir kārtībā, un tad viss ir kārtībā. Izstādes veidotāja ir vedenies. Monika von Hirschheit. Monika von Hirschheit ir šīs izstādes dvēseli, viņi ir no Jelgavnieku vidus, viņas vecāki. Un tā tālāk, un viņi bija šīs izstādes dvēseli, un gandrīz, var teikt, nav neviena Latvijā, kas kaut cik ir vērti zinātnieki, kur nebūtu piedalījušies. Ļoti daudz. Milzīgi kvantumi iedeva tas pats Lansmanis. Mūsu vēsturnieki, un tā tālāk, es pat nezinu, ir piedalījušies Vācijā, Gettingena, tā Leineburga un tie centri. No turienes ir savākt materiāli, ļoti daudz materiālu bija šaubami no bibliotēkas, no Universitātes akadēmiskās bibliotēkas. Tā nav svešu cilvēku radīt, un tāpēc viņi varbūt ir tā diezgan mēģināti kaut cik neitrāli. Nevis no kaut kāda vācu-baltiešu viedokļa, bet no kopējās vēstures viedokļa. Un lai dzīvo šī kopējā vēsture, un es jums novēlu no visas sirds, lai tas būtu jums kaut vai iemesls, pārlapot šodien internetā visu, ko var atrast. Un starp citu, pieminot to, es nejauši uzdūros uz rakstu par Andriju un Iegru, un es pilnīgi pēkšņi savādāk skatījos uz visu Latvijas valsts tapšanu un tā tālāk. Vienkārši pameklējiet paši, jūs sapratīsiet fantastisks, spilgtas, labs puses par to, ko ir izdarījuši vietējās ciltis. Jo visi, ko jūs redzēt, tie taču nav atbraukušie cēluši. Tie ir tie paši Latvijas vietējoši ciltu amatnieku un mākslinieku un tā tālāk. Viss tas ir radīts ne jau kaut kādā braucē. Tātad tas ir mūsu, un es esmu Latvijas, kā saka, vācu-baltisks Latvijas, bet es esmu Latvijas. Un es esmu lepns par to, ka es par tādu varu saukties, un man pašreiz, tā kā mūs savā laikā sauc par Fričiem, bet tā ne par vāciešiem, par labākā mums sauc par Frici, jo tā mani latviešu draugi mani arī saukā, bet rokapties šim vēsturē, paskatieties pat savos radurakstos, un jūs ieraudzīsiet zilus brīnumus, ja jūs papētīsiet tālāk. Tā nav atšķirīga vēsture, tā ir kopēja vēsture. Un lai jums patīkams novakars, un ja būs kādi jautājumi, tad variet pie manis griezties, un es jums palīdzīšu. Paldies! Es jūs varu pazīstināt, ka mūsu priekšā ir nostājies Talsu novada domas priekšsēdētāja vietnieks Andris Becis. Un viņam līdzi ir sabiedrisko attiecību nodaļas speciālisti Anita. Anita Sikromā. Ļoti patīkami bija klausīties jau šajos ievadu vārdos un patiesībā, kad mēs saņēmām ielūgumu
apmeklēt šo te izstādi, tāds nebija īsti jausmas, jā, bet jau pirmajos vārdos un, teiksim, aplūkojot, jau man uzreiz tapa skaidrs un jāatzīstas, ka arī es esmu viens no tiem, kuri šo te vēsturi varbūt tik smalki nezināja, jā, un patiesībā, tad es varu pateikt to, ka ļoti nozīmīga šī te izstāde ir, ka viņi ir atceļojusi arī uz Talsiem, jo mēs vienmēr esam gribējuši zināt, kas ir noticis pagātnē, kāda ir patiesā vēsture, jo bieži vien, kā mēs zinām, vēsture ir tikusi interpretēta dažādi politiski apsvērumu dēļ un citādāk. Tāpēc es gribu pasniegt Danas kungam piemiņas maz velti no Talsiem un pateikties, ka šī izstāde ir atceļojusi arī pie mums, un es domāju, ka cilvēki varēs šeit nākt un iegūt patieso vēsturi par to, kas ir bijis, un arī to, cik daudz, teiksim, visu tas mūs kopā vieno. Paldies jums! Zanos kungu vai esmu, lai jūs labāk iepazītu to vēsturi, tomēr šo katalogu. Es vēl, kā saka, epilogā gribu teikt, kad talsnieki faktiski man var dot pēdienu. Vācu laikā ar universitātes sportu mēs bijām atbraukuši uz mačiem. 2 reizes, un 1 reize bija tādā vēlā novakarē, un mēs gājām ābolu zakts, un uz mums šāva. Tas bija 42. gadā, uz mums šāva, bet ar sāli, bet netrāpīja. Tā kā es esmu Talsos meklēts noziedznieks. Lūdzu, man piedodiet. Vēl Danas kungu vārdā es vēlos arī iedot šos dažus katalogus skolotājām, kuras ir atnākušas. Es redzu vakarskolas skolotāji. Tas būs tikai skolai, lai skola arī. Un otrās vidusskolas skolotāji. Jā, paldies. Ģimnāzijas skolotāji arī ir saņēmusi jau. Mums ir tāda tradīcija, kad visi runātāji ir izsacījuši savu sakāmo. Varbūt vēl kāds tomēr vēlas kaut ko teikt skolotājiem Meņģe, varbūt? Nē, paldies. Es tikai, protams, lielu paldies visiem un par to atsaucību, ka es tur kā ierosināju, tā uzreiz tas tika uzņemts gan no direktoras, gan no Gitas Japīs kundas. Ļoti atsaucīgi, bez, ļoti. Paldies par to atsaucību un par to visu organizētību un noorganizēšanu. Tā kā paldies jums visiem. Jā, paldies. Mums ir tāda tradīcija, kad mēs vēl atklājam izstādi ar klausiem. Un tā mēs varētu arī šoreiz. Tagad jūs Sandīti. Viņš ir
Jūs varat kaut ko taču. Jūs varat ne, pašvaldību līmenī, jā. Jūs varat Ir savu hierarhiju, ir arī kas var šķirināt, kas nevar. Jā, es biju iekšā, mēs runāju liberālu laikā. Pirmā oriģinālā partija, zemnieks un es mēģināju liberālos pārveidot.